Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt debesis lielākoties ir apmākušās, vairāk tās skaidrojas valsts vidienē, bet Kurzemē tāpat arī valsts austrumos mākoņi ir vairāk, un šobrīd vietām valsts austrumos arī īslaicīgi līst. Valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu rietumu vējš, siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra plus 16, plus 17, citviet valstī gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 15, vien vietām līdz plus 17 grādiem. Bet diena ir gaidāma mēreni silta, turklāt dienas gaitā daudz vieta ir gaidām nokrišana. Dienas pirmajā pusē vairāk lietus ir, un tas skars valsts austrumus, bet dienas gaitā arī vietām Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un Vidzemē ir gaidāmas lietus. Bet diena, kā jau minēju, būs mēreni silta, gaisa temperatūra no plus 17 līdz plus 20. Valdošais mērens rietumvējuši, kas brīžiem gan pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Rīgā šorīt mākoņu ir visai daudz, nokrišņi ir mitējušies un dienas laikā tie netiek prognozēti. Šobrīd plus 16 dienā gaisa temperatūra līdz plus 21 grādam vakarpusē plus 16 plus 18. Un par laikapstākļiem kādu gaidām turpmākajās dienās. Tad naktī uz ceturtdienu un arī ceturtdienu daudz vieta ir gaidāms stiprs, intensīvs lietus vietām arī naktī pievienosies pērkona negaiss. Naktī gaisa temperatūra plus 12 plus 16, dienā no plus 17 līdz plus 20 grādiem. Līdzīgi gaisa temperatūra saglabāsies arī naktī uz piektdienu. Un piektdien, bet piektdien jau biežāk debesis skaidrosies, naktī vien vietām ir gaidāms neliels lietus. Dienā arī tātad debesis, kā jau minēja, biežāk skaidrosies, bet šur tur ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Un par ūdens temperatūru, tā kā gaisa temperatūra pazeminās, tad arī šorīt ūdens temperatūra ir zemāka kā vakar. Baltijas jūrā ūdens temperatūra šorīt plus 19 plus 20, Rīgas līcī ūdens temperatūra no plus 17 līdz plus 20. 20 Vidzemes piekrastē līdz plus 20 plus 21. Upēs un ezeros šorīt ūdens temperatūra no plus 18 līdz plus 20 plus 21.